Ikdienas šoping, lai sanāk! Sportisks sveiciens, dārgie draugi, inspektora Adams jūsu rīcībā. Šodien mēs Smoci inspekcijā apskatām tēmu formas. Sportiskās un ne tikai. Sportiskās formas šodien pārstāvu es, Ieva Adams. Un pārējās formas pārstāv modele, influenceru, vienkārši skaistule, ļoti formīga mana šīs dienas partnere Jana Brok. Čau! Jā, mīļā! Mīļā, saki, vai vārds sports priekš tevis kaut ko nozīmē, vai tas ir tikai vārds? Nē, nozīmē. Es nodarbojos ar jogu, ar sporta zāli, vingrošanu, protams, nozīmē. Un varētu būt, ka tu ģērbies savādāk. Jā, ir formas, bet pagaidām nav sporta. Ļoti labi, iesim skatīties, kā šīs formas ietiek sporta formās. Jā. Aiziet. Rekurtē, kārdio bāni, tas ir sporta apģērbs. Kā tu to visu zini? Tas izskatās stilīgi. Izskatās ne tā, kā tas ir no Pepko veikala, ne? Diezgan stilīgi. Šis man ir atklājums. Re, kādu treniški ārē ar tiem bāņi. Treniški ar bāņi. Nav tik slikti. Tu atklājums jaunu pasauli. Reāli. Re, ka tur arī somiņi, sāpavētē, krosiņi, viss ir. Ko tu saki par sezonas brūno krāsu? Nu, man pēkšņi uznāca iekāriens uz brūno krāsu, nepatīk, bet tu esi gaišāk. Jā, man nepatīk melna un tumša krāsa, ne. Kas ir tas? Pudeli. Pagaid. Šis ir tas gadījums, kad vīna pudelī nav jāliek uz grīdus. Staili. Tev kopā ar tādu sportu. Man vispār, pats Dievs vēlējis, sāk lietot. Klausies, tu kādreiz esi skrējusi. Zini, kāpēc es jautāju? Jo tev ir krūtis. Nu, man nav. Kas tev nav? Tev ir? Nu, ne, man nav tāda krūtis, kā tev. Man ērti skriet ar savam krūti. Nevajag pat salīdzināties. Tas ir tā kā... Tas sportiskā golda. Tur ir versāči golda. Jā, tas ir īstais versāči. Sportiskais īstais versāči. Jā. Jāna meklē vīru. Jākās. Jā, jākās. Mēs sameklēsim vai nu vīru, vai nu outfitu. Aidā. Vai vīru un outfitu kopā. Es zinu, ka no tāda trendēm krāsa ir dzeltēna. Vai tad vēl? Ir. Tiešām. Zaļš. Arī. Smūžīgais zaļais. Jā, zaļais. Un it kā ķipā baby blue. Par to krāsu ir. Tas nav baby blue, bet it kā, nu, bišķiņ pelēks baby blue. Šitais man patīk. Un, protams, violet krāsa. Jā, ejam sporta zāli. Es esmu gatava. Nu, sportam arī legingi. Šitas man patīk un krāsā un te ļoti ērts materiāls. Jā, šitas violeta krāsa šortiņas. Tas arī rādi savas formas ar tādu materiāli. Re, šeit viss, ka man patīk! Rozas, piltas, krāsas, šortiņa, stopiņa, sportām. Ieva, tas ir tev krušturi, sporta krušturi. Rozā! Viņš ir rozā, Jāna, tu gribi manu nāvi. Es nekad neredzētu. Viņš ir rozā. Pagam, tas ir viens. Jā. Tas ir viens, tur jau ir tas jā. Tas jautums. Tas ir viens, nevis divi, bet viens. A, tev ir silikons. Ne, nav. Nav? Es gribu. Tu gribi, prieš kam? Priekš bildēm. Šī varētu būt vienīgā, kuru inspektora Adams atļaujās. Skaties, kāds skaistums. Tas ir kā japāņu kimono, un es kā ex-geiša varu pateikt. Tas ir tā ārpusīte viena un oderīte tādā citā spilgtā krāsā. Kāpēc ex? Pareizi, mīļā. Mūžam geiši.
Vai tas esmu vīrietam, ne? Oj! Nu, ā, nu tad mums, mums vienalga. Te līnijas man patīk. Tāds interesants. Šis ir mans mīļākais sportiskais veikals. Tātad tev nekas nav jādara, viss ir garšīgi un ir laba figūra. Jā, veselīgi, te zāļi un vega. Ā, te ir arī sporta ar proteīnu. Au, jā. Spriež! Viens, divi, trīs! Labdien! Mēs drusciņi piepilnēsim. Nē, tāds tipāšs man nepatīk. Man patīk? Man nepatīk tāds tipāšs. Tev patīk? Man abi patīk. Viss pieauguši vīrieši. Ā, vēl pieauguši vīrieši? Jā, tā ir punktiņš, plusiņš. Punktiņš, plusiņš. Nu, cik arba? Kāds? Es nesaprotu, šis ir caurspīdīgs vai nē? Ā, nē. Nē, nē. Vai? Viņi ir tāds. Ā, kas ir viņi? Vot, kas tas tāds ir? Kas tas ir? Dievs, tad ir tenisam! Bet, tas ir tenisam, Oli, piedodiet, tenisam! es gribu paskatīt, kā viņa iztis tā. Blin, tik krūtā! Ak, Dievs! Te ir šorti? Ā, rējā šorti. Un tur iekšā šortiņi. Blin! Sezonas krāsas ir oranžā un dzeltenā. Ā, jā, vod dzeltu. Un patīk, vēl violeta acis, ja gadījumā tu dabū ar šo bumbu pāci. Mīkstiņš, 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 mīkstiņš. Tā. Ā, rekrutēja jogai. Tikai izskatās maiks. Un nē, mūks viņš maiks. Nē, nē, nē. Nu, tik traki, nē. Gribu skapt? Nu, es gribu, bet... Jāna Bruk, kāpj uz loku Rīga. Nu... Staigā, staigā! Staigā, staigā! Ne, mīks! Staigā, dejo! Nu, nu kā? Sportisks efekts ir? Jā! Vecu dziesma jaunās skaņās! Tev bija šitādi? Nu, ne jau šitādi, bet tev bija... Kam nebija bērnībā, vai ne? Plasmas tāds! O, skaties, cik viņi ir krūti! Zini, kad es to darīju pēdējo reizi? Man vēl jāprenējos. Tikai šodien ir mūsu diena tošina tāds atlaides un mums tāda tēma sports. Partner, tikai mieru. Mums ir inspekcija, nekādu tēriņu šodien. Tev patīk vīrieši šādos kraklos? Jā, es arī tā domāju. Jā, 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 mēs esam viens prāts. Bronza Ieva, paskaties, kādas. Kādas legiņas? O, oh, wow, ar kabatiem? Tas pirmā reize ir kabatiem, legiņi, ar kabatam. Wow, šitie gan izskatās. Jā. Ļoti tehnoloģiski. Wow! Wow! Ko tu domā par šādām lietām? Krūtā! Tev ir kādreiz bijis kombinzons? Tikai, kad man bija 5 gadi. Bija, nu kā, katram bija. Katram 5 gados bija tāds. Jā. Viņš man patik viss, kas roza krāsa, tā viss. Uzreiz man... Vai! Blin, tāds krūtas. Ups! Satvinojas. Skatiet, tas outfits tik dzīvespriecīgs kā tu. Nu, nopietni! Nē, šitā ir nopietni. Ui! Šitā te arī ir. Man patīk tāds spīles. Paskaties. Tas arī... Epic. Tas ir epic looks! Legingi bez kabatām vairs nav legingi. Kaut kas ir notikts šajā pasaulē. Jā, mēs beidzot par to esam uzzinājuši. Šitas man, nezinu, tas izskatās, ka manam tētim bija kaut kā tāda līdzīga. Bija jauns un sportīs, viņam bija, es nedomāju, ka viss tā bija Nike, a varēja būt, ka tas bija Nike vai Adidas, bet zini, nu, kaut kā ir, man šķiet, ka mans šīs dienas outfits ir jānomaina.
Ok, tu viņu pārvaldīsim, vai es varu izskatīties pēc tava tēta. Zini, kā ir? Nu, ja, piemēram, policija kaut ko konfiscē narkotikas, tad vispirms ir jāpārbauda. Nepārkārtot darba pienākumus. Jau! Jāna! Atkal divnieks! Es nebiju, man nebija vispār, es nebiju plānos. Jāna, mēs tev vēl neplānojām. Ko tu te dari? O, XS derēs. Tev ir tāda? Super! Jūtas, ka esat divās. Labi? Kāda prognoze ziema uz augsta vai nē? Ļoti. Jā, tad vajag tādu. Tāda sajūta, ka esās divāns ir rokās. Divānu uz sevi. Nu. Man ir šāds melns. Un zini, kā tas saucās mums mājās? Tas saucās tārpa kostīms. Jā? Jā, jo to nesāju es un mana meita uz mājām. Jo tad, kad ir ziema, tad, kad ir putenis, tu uzveld šo. Aiztais visu šito te ciet. Ja? Tur ir saita, ka tu esi kā tarps, kurš rāpo cauri ielai. Un neviens tev neko nevar nodarīt. Tās ir tavas bruņas. Balsojiet, oranžais vai roza? Nu, personīgi man, protams, roza patīk vairāk, bet kā jūs domājat? Lai neaplaizītu par daudz, lietojiet aizstāt. Padomas, nu iesadams! Nu, ko, dārgie draugi, šodien Emociju inspekcija apskatīja visu, kas ir iespējams šeit Domino Shopping par formām un sportiskām formām. Kāds ir tās rezumē? Nu, daudz ļoti smūks lietiņas, bet vīrietis nebija. Tikai viens. Nu, vispār jau vairāk reizēm arī nevajag. Nu, arī, jā. Bet izvēlēja jābūt tāpat kā Domino Shopping. Nu, ko, lai visiem sanāk. Sanākam atkal nākamajā nedēļā uz Emociju inspekciju. Mua! Atā, viskuļ, priviet! Domino Shopping. Lai sanāk!